Šovakar tu dzirdēsi pasaku par lauvēnu. Kādu rītu, tūlīt pēc brokastīm, lauvēns bija noskrējis pludmalē un rosīgi būvēja milzīgi spicas pilis. Viņš bija liels spico piļu meistars. Lauvēns mācēja izveidot smilšu pils torni lielā ātrumā un priecājās, ja tas nesagāzās. Bet atklāti sakot, lauvēnam šī rotaļa bija nedaudz apnikusi, jo atkārtojās dienu no dienas. Un kas bija visbēdīgākais? No rītiem lauvēns iepriekšējās dienas skaistās pilis atrada pussagrūšas un neglītas. Arī šorīt lauvēns ilgi pūlējās līdz atjaunoja vakardienas pili ar veseliem 10 tornīšiem. Kad darbs bija pabeigts, lauvēns izstaipīja notirpušās kājeles un nolēma paieties gar jūras malu, varbūt pa nakti jūra izskalojusi kādu skaistu gliemežu vāku. Te pēkšņi lauvēns ieraudzīja kādu vīru. Vīrs sēdēja tālāk liedagā, gandrīz pie kāpas, un priekšā viņam bija tā kā liela grāmata, tā kā papīrs, nevarēja lāga saskatīt. Lauvēns gāja tuvāk un ieraudzīja, ka vīrs glezno. Lauvēnam aizrāvās elpa, viņš pirmo reizi sastapās ar gleznotāju. Likās, ka vīrs nemaz nemanīja lauvēnu tošanos, jo sakumpušu muguru rūpīgi aplūkoja savu darbu. Lauvēns nedroši nāca arvien tuvāk, līdz varēja redzēt topošo gleznu. Nu, lauvēns galīgi apstulba. Protams, viņš bija skatījies daudz bilžu grāmatu un arī pats šo to mēģināja zīmēt, bet kaut ko tādu tik ļoti skaistu viņš nebija redzējis. Jūra uz bildes izskatījās tik īsta, tik dzīvīgi virmojoša un vizmojoša saulē, ka brīdi lauvēns varēja pat sajaukt. Kura tad ir tā īstā jūra, te bildē vai turais smilšu klajuma? Izbrīnīto lauvēnu iztraucēja vīra balss. No, patīk. Lauvēns varēja tikai izdvest ļoti. Tad vīrs ņēmās stāstīt lauvēnam par to, ka glezna vēl nemaz nav gatava, ka viņš gribētu vēl šo stūri nedaudz tumšāku ietonēt, varbūt vēl izcelt saules staru spēli viļņu galotnēs. Stāstīja par dažādām krāsām un to īpašībām. Vīrs stāstīja, bet lauvēns tikai jautāja un klausījās. Viņš bija ļoti satraukts. No visa dzirdētā lauvēns daudz ko nesaprata, bet vienu bija izlēmis pavisam droši. Lauvēns arī pats grib padarboties ar krāsām. Brīdi pamīņājies, viņš ieprasījās, diez vai man arī kas iznāktu, ja es mēģinātu. Vīrs pasmaidīja, noteikti. Vispirms izdomā, ko tu gribi attēlot un ķeries tik klāt. O, to nu gan lauvēns uzreiz zināja. Tā bija viņa skaistākā roze vārdā Anna, kuru lauvēns kārvoja iemūžināt bildē. Bet ak vai, viņam taču nebija krāsu. Labsirdīgais vīrs par lauvēnu izbailēm tikai smaidīja. Kādā krāsā ir tava Anna? Dzeltenā, lauvēns atbildēja. Viņa ir dzeltena ar oranžām maliņām. Otru tādu rozi es neesmu redzējis. Labi, teica vīrs. Viņš bija ievērojis lauvēnu lielo dedzību un nolēma viņam palīdzēt. Es tev iedošu dažas krāsu tūbiņas, man mājās ir vēl, un arī audekla gabaliņu iedošu. Tikai rīkojies ar krāsām ļoti uzmanīgi, neizsmerē pa tukšo. Lauvēns bija tik priecīgs, ka noliekšoja visu ceļa gabalu līdz mājām, savus dārgumus ielicis priekšauta kabatā. Aiz laimes pat degungaliņš nosvīdis gluži slapšs. Jūs varat iedomāties, cik gan izbrīnīta bija lauvēna mamma, kad lauvēna spurainā galva pēkšņi parādījās pie dārza vārtiņiem. Parasti šo rakari nevarēja sasaukt pat uz pusdienām, bet te pulkstenis nav ne 12 un šis jau mājās. Nes kas nu lēcies? Aizelsies lauvēns parādījās virtuvē un diezgan juciklīgi atstāstīja mammai savus šī rīta piedzīvojumus. Un tagad viņš tūlīt došoties dārzā pie Annas, to uzgležnošot, gatavo bildi viņš kādam uzdāvināšot.
Bet kam tas ir noslēpums? Lauvēns tik blēdīgi skatījās uz mammu, ka viņai tūlīt kļuva skaidrs, kam īsti Lauvēns iecerējis uzdāvināt savu Annu. Lauvēns sameklēja sev mazu soliņu, sastutēja ko Molbertam līdzīgu un, jā, bet ar ko tad, lai viņš glezno? Ota, viņam taču nebija nevienas otas. Tomēr Lauvēns neapjuka un tūlīt metās atpakaļ uz liedagu, bet ak tavu nelaimi vīrs jau bija prom. Lauvēns pavisam nošļucis devās uz māju pusi. Tad sāka domāt un atcerējās, ko vīrs stāstīja par otām. Labākās gatavojot no vāveru spalvām. Tā taču ir ideja. Lauvēns drāzās pie vāveres. Ilgi Lauvēns raustīja zvana auklu. Neviens neatsaucās. Vāveres bariņā laikam bija aizgājušas ogot. Nekā darīt. Lauvēns gāja lēniem solīšiem, galvā tikai bēdīgas domas, kā šodien neveicas. Tai brīdī Lauvēna aste aizķērās aiz zara, un arī tā aste mūžīgi maisās pa kājām. Lauvēns sirdījās, pagriezās, pavilka asti uz savu pusi, izpurināja pušķītī saķērušās skujas un... Urā, urā, urā! Ar ko gan Lauvēnu astes ir sliktākas par vāveru astēm? Ne ar ko, varbūt tās gleznošanai ir pat piemērotākas. Tagad Lauvēnam bija pašam sava ota, gan nedaudz rasnāka par gleznotāju otām, bet pavisam savā. Aizdrāzies uz mājām, Lauvēns astes pušķīti rūpīgi izmazgāja, izķemmēja, nosusināja un laimīgi sāka gleznot Annu. Anna tikai domīgi klanīja savas skaistās ziedlapas. Viņa muļķīte nemaz nesaprata, kā tiek pagodināta. Lauvēns noņēmās visu atlikušo dienu, līdz bilde šķita esam gatavā. Un jūs zināt, Annu tiešām Lauvēna gleznā varēja pazīt. Bez tam pašā malā lieliem drukātiem burtiem bija uzrakstīts Anna. Bet galvenais tomēr bija košā dzeltenā krāsa. Bildi apsietu ar zaļu lenti, tā Lauvēnam bija palikusi no dzimšanas dienas. Nākamajā rītā viņš pasniedza savai mammai. Kā jūs domājat, vai viņa priecājās?